Re! Viss ēters ir te! Māksliniece un pedagoģe Agata Muze nāk no mākslinieku dzimtas, un viņas galvenais iedvesmas avots ir daba. Gatavojoties personāla izstādē, mērtiecīgi vairāku gadu garumā gleznots mešs. Rezultāts skatāms Kalnciem kvartāla galerijā izstādē mešs, kuru iekārtojot māksliniece atcerējusies pirmo impulsu no Rozentāla skolas laikiem. Kā pirmā atmiņa par priedēm un par gleznošanu man ir no Rozentāla skolas prakses, kur mēs bijām ar mūsu klases audzinātāju Baibu Vegeri. Un viņa teica, ar tādu sajūsmas pilnu balsi, viņa teica, paskatieties tur mežā, jūs redzat, cik priežu stumbri ir sarkani, cik viņi ir skaisti. Agata Muze Latvijas Universitātes pedagoģijas un psiholoģijas mākslas fakultātes studentiem māca zīmēšanu, gleznošanu un kompozīciju dizainā. Pasniedz arī privātas stundas un cenšas iedvesmot audzēkņus gleznot to, kas katram ir svarīgs. Ja tu ieraugi un tas tev izsauc kaut kādu vibrāciju iekšā, tad tas ir tas, ko ir vērts gleznot, kas tev ir pašam devis kaut kādu tādu neizskaidrojamu prieku, varbūt savā ziņā arī pārsteigumu. Gleznot ir laime. Tikmēr Latvijā vienīgajā laikmatīgajai fotogrāfijai veltītajā telpā, ISSP galerijā Berga bazārā, iekārtota fotogrāfa Andreja Strokina personāla izstāde Kosmiskās skumjas. Tā iekļauta Rīgas fotogrāfijas bienāles 2020 programmā. Es mēģinu fotografēt savas iekšējās emocijas, sajūtas, un tās ir tādas tā kā melanholija, pārminās ar ironiju. Es vienkārši gāju pa brīvības ielu, un pēkšņi man garām pagāja cilvēks ar mucu. Krakovā botāniskajā dārzā brīdī, kad tulpes nezied, šie brīnišķīgie nosaukumi, šis ir tulpju nosaukums Hello Darkness. Andreja Strokina dokumentālās iela fotogrāfijas stilā veidotā vizuālā dienas grāmata, kas uzņemta ar mobilo telefonu, ir eksperiments, lai privātu pieredzi padarītu par publisku. Autors izmanto blāvi zilganus fotofiltrus, reflektējot par digitālās paaudzes nostaļģiju pēc analogā laikmeta. Es sāku bildēt ar mobilo telefonu, tad, kad sākās Instagrams. Un man kaut kā tīri ieinteresē tās jaunās tehnoloģijas un kā cilvēki tajā brīdī nekvalitatīvo digitālo attēlu mēģina vizuāli uzlabot ar filtriem. Mobilais telefons savā ziņā ir tāda ideāla spiegu kamera. Cerot, ka izstādes ietvars skatītājs kaut uz brīdi apturēs un ļaus iedziļināties, Aneta Lesīte, Ņikita Aleksejevs, Latvijas televīzija.